Ich glaube nicht, was sagt. Da ist es nicht klar. Da. Tu nospiedi, bet viņš sāka spēlēt pirmā. Es arī jābūt ar 11. mīļumiem. Nā, kā es varu zināt? Kā es tev teicu, ka 11. Teicu, es teicu 11. Teicu, ka es nospiedi pogu. Nu, bet 11. ir jābūt. Tagad tad sākam visu no jauna. Yeah.
Jā.